Labrīt, aizvadīta silta nakts, bet dienas laikā gan Latvijas čērsos nokrišņu zona jau šobrīd Kurzemē un arī valsts centrālajā daļā līst, bet dienā lietum pievienosies arī pērkona lietusgāze, tāpat iespējama arī krusa. Un aizskalos tos putekļus, kas sakrāvušies pilnīgi noteikti, bet šī brīža prognozes liecina, ka svētkos rīt un arī jāņos nokrišņi nav gaidāmi, jāņu naktī vietām Sēlijā un Latgalē un arī jāņu rītā vietām Latgalē ir gaidāms pavisam neliels lietutiņš. Jāņu nakts būs dzestra, gaisa temperatūra no plus 11 līdz plus 16 grādiem vēsāks laiks piekrastē, un arī jāņu dienā vēsāks laiks saglabāsies pie atklātas jūras, Ventspils, Liepājas pusē, kur gaisa temperatūra vien plus 16 plus 18 grādi. Citviet gaisa temperatūra būs līdz plus 20 plus 20.